Ne tik bravūrīgi kā publiskos pasākumos, bet tomēr arī tiesas gaitiņos Jeļena Kreila pauda savu viedokli. Jautājām, kāpēc sniedz intervijas Krievijas propagandas televīzijas kanālos, kāpēc vairākārt aizturēt publiskos pasākumus par Krievijas slavināšanu un jautājām, kas viņas vērtējumā notiek Ukrainā. Atbildi izvairīgi. Es vienmēr pastāvīgi uzstāju par mieru starp mūsu tautām, mīlestību, draudzību, vienprātību un viss, ja tas ir noziegums, tad es esmu noziedzniece. Visas apsūdzības viņa noliedz. Krievijas agresiju neesot nedz slavinājusi, nedz attaisnojusi. Kopā ar vīru tēmu mainīja stāstot, kāpēc Latvijā viss ir slikti. Mums pavisam vienalga, kas notiek Ukraina. Kāpēc mūsu valsti prezidents ir homoseks? Nu, tas ir man ļoti traucē tāda lieta. Šajā tiesas sēdē prokuratūra nolasīja apsūdzību. Vairums par Krievijas federācijas karoga krāsām logā. Lietas materiāliem pievienots arī fragments no intervijas ar Kreili Krievijas propagandas medijā, kurā viņa stāstīja par kratīšanām savā mājoklī un it kā nacistiskajām darbībām Latvijā. Publiski pauda atbalstu šīs agresoru valsts pārvaldē, kā arī ar savām darbībām slavināja un attaisnoja šīs agresoru valsts īstenotos noziedzīgos nodarījumus. Šodien arī liecināja Jeļenas kaimiņi, un Kreils advokāti vairākkārt pārjautāja lieciniekiem par emocijām un kāpēc šo krāsu audumu gabali atgādinot Krievijas karogu. Jums šīs dizains rādīja, ka kādas nepatikamas izjūtas? Vai jums bija pilnība tur? Ir dīvaina sajūta. Noslēdzot tiesas sēdi, Kreila atteicās ievērot tiesas lūgumu piecelties un palika sēžot. Uz tiesu viņa bija ieradusies arī ar Krievijas karogu. Kāpēc jums uz jakas Krievijas karogas? Tāpēc, ka tā sagribēju. Tas nav aizliegts. Likumā ir rakstīt, ka burts Z ir aizliegta. Likumu ir rakstīt, ka... Gadījumā nav noplēsts zēburts no tās jākas. Georgijaska lenta ir aizlikta, bet to, ka Krievijas karoks ir aizlikta, nav nekur rakstīt. Diemžēl. Visu laiku tā kā uz tā likuma robežas tā kā tēmējat, ja, trāpīt. Nu, a kāpēc ne? Vajag dzīvot likumīgi, vai ne? Prokurori mums norādīja, ka viņas prāt pierādījumu kopums esot pietiekoši notiesājošam spriedumam un ir gūta pārliecība par noziedzīgu nodarījumu. Jautājām arī, vai Kreilis izvēlētais apģērbs tiesas zālē ir pieņemams. Tas ir ļoti nepareizi. Ievērojot ģeopolitisko situāciju un negribas pat skatīties. Jeļenas Kreilis advokāti interviju mums atteica, paužot, ka pirms sprieduma lietas nekomentē. Un šajā procesā esot arī politisks konteksts. Kamēr krimināla lietas tiesā, šeit nekas nav mainījies. Logos vēl ar vien redzami Krievijas federācijas karogi. Tostarp arī uzraksts Es krievu latviešu padomju cilvēks. Nākamā tiesa sēde paredzēta aiznākamnedēļ. Dāvids Frenefelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.